laba piespēja līnijā un Dmitrijs Petahovs tomēr no šajā posmā. Petahovs, Vančenko, Kļaviņam, Kļaviņš no nētās. Pulses tika veidots Vitelsauts līnijā Dmitrijam Petahovam un Dmitrijam trešie vārti. Malā kādā no spēlēm arī. Arturs ir palicis malā. Nu šoreiz Toms Lielvārtis, Pančenko. Teicam piespēle ar atsitienu uz malu. Tā jau, protams, ir bijusi liela haisa. Nezinu, ko. Mitelsāns spēlētāja pozīcijā arī uzbrukumā. Labs bloks un arī raitas Kļaviņš. Un teicam uz malu Ignatjevam. Šoreiz pirmais Mitelsāns līnijā Petuhovam. Piektie vārti Dmitrijam Bumbu. Gribas kaut kādā veidā. Nu, parasti jau tiesnešiem trenerim tika veikts Covid tests. Tas ir negatīvs. Endijs. Adils Kreitsbergs bloķē. Šāds variants izlasīja. Teicam, piespēlē līnijā. Artis, cik spēlētājs var spēlēt gan pa kreisi, gan vidū, gan malā. Trīs izdevās pārtvert. Mārcis Veršakovs. 16 noteikti. Endijs Kušners ātrējā. Tas mums nesanāk. Mārtiņš Ozoliņš izlases vārtos. Nikita Pančenko. Tas skaldījumā pilnīgi noteikti. Atkal haisa divas minūtes Šuleiko. Lielais iet, kā otra līnija. Nu, te veiksmīgi. Pančenko. Atvainojās Kušners. Ozoliņš atvaira bumbu pēc Ignatjeva metiena. Un atvaira to arī pēc Plūmas metiena. Un vēlreiz viņš atvaira bumbu, un tagad 7 metri būs. 7 metri soda metiens. Un arī to viņš atvaira. Šuleiko bloķē soda metienu. Vēlreiz Ozoliņš atvaira bumbu. Ļoti labi piespēlē Ignatjevam Ozoliņš. Rezultāts starpību uztur arī Vārtsarga Ozoliņa lieliskā spēle Nils Kreisbergs. Treneri lemj. Kurmēns. Un beidzot kādam iznodz. Šakovs. Skaista sadarbība. Starp vēlreiz. Kurmēns. Un ļoti efektīgi. Endijs Kušners. Spēlē Ambo klubā Ogre. Tagad precīzs metiens. Lieliski spēlē. Un vēlreiz lieliski spēlē Kušners. Ka tuvākā laikā teicam piespēli no Oskara Pāvila. Odaits Kištapāns vēl viņiem pievienosies. Izcili precīzi smetiens Nilam vēlētājam. Nu, dažādi iemesli dēļ. Tikai vieni. Starp citu Vaļots komandā spēlēja savulaik trīs brāļi. Teicam piespēli no pretējā inside uz malu. Sa. Bloks. Paspēj atgriezties vārtos Kušners. Vēlreiz pa vārtu stabu. Un neizdodas. Mitelsāns. Pančenko, Mitelsāns. 33-20. Loķēts. Laganovska metiens. Iespējams netrāpīja. Un tāpēc arī palika izlasē Pāvils. Jablonskis. 34-20. Davidnieks pret Kuģi. Aizsardzībā vēlreiz Kušners, šoreiz uz malu Kreisbergam. Mitelsāns, nu, šoreiz atvēra bumbu. Kušners piespēja līnijā un Stepuļonaks. Un sākumā Makins. Lielais Kuģis. Atvēra bumbu. Vēl bija Kurmēnam un tieši tāpēc. Tieši tāpēc. Pāvils. 27-40. Pāvils. 28-40. Bet tomēr arī šādā izlasē, kuru katru neaicina. Kreisbergs malās. Un
Kušners elbīgi nogaidīja ar pauzīti, tika izleca. Un Toms lielais 3-3. Pat ņemot vērā viņa ātrumu, zinām iemesli dēļ, nevarēja ierasties ne Somijas, ne Lietuvas, ne Igaunijas izlases. Tur tiesnešiem šoreiz nav taisnība. Tur bija Kušners, Rendijs Kušners. Ļoti labi tika. Pārāk sarežģīti kaut ko gribēja izpildīt. Dāvidnieks, bet